Re! Viss ēters ir te! Visi vadošie mobilo sakaru operatori cels cenas. Turklāt visi trīs uzņēmumi to darīs gandrīz vienlaikus. Mobilo sakaru operatoru Latvijas televīzijai apgalvo, ka savstarpēja vienošanās nav notikusi. Galvenais arguments izmaiņām esot energoresursu cenu kāpums. Turpina Dāvids Freidenfelds. Telekomunikāciju nodrošinātāju Vite un Latvijas mobilais telefons jaunās paaugstinātās cenas stāsies spēkā jau rīt. Tel 2 tās pacels 1. Decembrī. Visi trīs operatori norāda uz vienādiem iemesliem. Elektrības cenas aug jau kādu laiku. Un kādu laiku, ja mēs skatāmies teiksim, uz gada sākumu, tad mēs šo elektrības cenu pieaugumu, ņēmām uz sevi ziemas periodā nepaaugstinot šīs izmaksas. Energoresursu cenu pieaugums ir tikai viens no tiem. Cenas ir cēluši gan mūsu partneri, gan loģistika, gan arī, protams, mūsu plānotās investīcijas tīklā. Mēs šobrīd esam pārskatījuši visus tarifus, sapratuši, ka ar 2022. Gadu plānotajām cenām mēs nevaram nodrošināt pakalpojumus. Pakalpojumu cenas visi operatori palielinās visiem tarifu plāniem. Bite pacels visu tarifu cenas par eiro un 75 centiem. Tel 2 kāpumu pielāgos tarifu veidiem. Sadārdzinājums būs no 1 līdz 2 eiro. Bet LMT norāda, ka vidējais cenas kāpums privātpersonām būs 2 eiro. Uzņēmumos noliedz, ka būtu notikusi savstarpēja vienošanās. Kategoriski nē. Telekomunikācijas ir tā industrija, kurā notiek ļoti asa, pat mirkļiem gribētos teikt nežēlīga cīņa. To jūs varat redzēt gan paskatoties to, kas ir reklāmdevēju topā. Uzņēmumā lēmums par cenu celšanu tika pieņemts vismaz septembra sākumā. Cenu celšana visticamāk nav bijusi savstarpēji saskaņota, bet skaidrs, ka uzņēmēji vēro konkurentu lēmumus, saka konkurences padomē. Telekomunikāciju nozarē ir vērojama tirgu struktūra, ko sauc par oligopolu, jeb šajā tirgu darbojas mazs tirgus dalībnieku skaits, un šādā tirgu struktūrā uzņēmumi ir nevis cenu ņēmēji, bet cenu veidotāji, kas tostarp ir arī ļoti cieši atkarīgi viens no otra. Papildus tam šis tirgus ir labi pārskatāms un caurredzams, kas arī skaidrotu to, kāpēc šī cenu celšana notiek salīdzinoši vienlaicīgi. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā norāda, ka operatori var cenas mainīt arī pirms noslēgtā līguma termiņa beigām. Bet par izmaiņām pakalpojumu cenā operatoram patērētājs jāinformē vismaz mēnesi iepriekš. To operatori darījuši. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.